Labdien! Andas stāsts, kad es uzzināju par viņa stāstu, savā ziņā atgādināja man pašu stāstu, ja, bērnības sakāmam un mani, ja, veselību. Un tā, jo Anda, tāpat kā daudz cilvēki, ja izgājuši daudzām dzīves grūtībām cauri, un kā jau daudz citi cilvēki, kuri meklē atbildes uz saviem neatbildētajiem jautājumiem. Bet, kā zināms, kas meklē, tas atrod. Un tieši tāpat notika Randu, ka galu galā meklējumi vainagojās ar panākumiem. Un visums jau savēdis kopā mūsu visus. Tad, lai ar savu dzīves stāstu un brīnišķīgajiem rezultātiem pastāsta pati Anda, vārds Andai. Jā, labdien visiem! Man prieks būt jūs jaukajā pulciņā un justies tik pieņemtai, kā šķiet, ka nekur citur. Mans stāsts ir par manu dēlu, un tāpēc īpaši gribu uzrunāt bērnu vecākus, nepadoties. Un jā, varbūt arī tad, kad liekas bezcerīgi, tomēr meklēt izeju, un viena no tām es ar pilnu atbildību varu teikt, ka viena no tām ir Korala produkti. Puikam tagad jau ir 12, tūlīt vecgada dienā paliks 12, bet tad, kad bija 3,5 gadi, pēkšņi ne no šā, ne no tā, puika, kurš bija ļoti, ļoti ātrs kā raķetīte, kļuva nestaigājuši. Tas ir pietiekami garš stāsts, un varbūt, kad tīri emocionāli pat grūti atgriezties visā tajā, kas ir bijis, bet ir bijis gan ratiņkrēslu posms, gan divu operāciju laiks un kruķu laiks. Un meklējot dažādas iespējas, puikus kājām tika diagnoze, tur bija pertes, un skaitās šobaldiem, protams, šī diagnoze. Bet tas ir par to, kāpēc meklēju vēl un vēl, ir, ka parastajā medicīnā vienmēr skatās, diemžēl, tikai uz šo diagnozi. Bet tas, kas notiek ar cilvēku kopumā, to, ka uz cilvēku kopeslumā, neviens neskatās. Un tāpēc, izejot dažādus ceļus, meklēju kaut kādu sistēmu. Vienu no tām atradu skenerterapijā, bet sapratu, ka ar to vēl ir par maz, jo puikam sākās, teikšu tā, tāda kārtīga baiļu, trauksmju dzīve. Un tas nav, tā nav runa par to, ka cilvēks kādreiz baidās, ja ir kaut kas tiešām satraucošs. Bet tās bailes bija arī tad, ja bija kāds patīkams notikums priekšā. Tās bailes bija saistītas ar, nu, tādas neadekvātas. Tur nebija nekad pat pamatojumi. Plus sākās lēkmes naktī. Lēkmes, kuras puika, paldies Dievam, nekad neatcerējās no rīta, bet priekš manis tā bija, nu, 8 gadu garumā, nu, tāda mokoša dzīves posms, teiksim tā. Un ar katru gadu sapratu, ka man ir vien grūtāk palīdzēt bērnam. Un katra mamma, protams, zina, ko tas nozīmē, kad bērnam ir grūti, nevis tikai tev. Nu, lūk, un mana māsa jau man bija minējusi par korāļu produktiem, bet tā, kā jau es minēju, es biju ļoti daudz lietas jau iepazinusi.
tad man šķiet, nu jā, nu, protams, jā, dabīgi, ļoti labi. Bet tikai vēlāk sāku pētīt, un tad, kad redzēju, ka šeit ir tiešām sistēma, šeit ir tiešām tas, šī veselības koncepcija, kas ir pamatu pamatos, kas skatās uz cilvēku veselumā, kas sāk ar tīrīšanu, šūnu barošanu. Tieši tas bija tas, kas man visvairāk uzrunāja. Un es nolēmu spērt šo soli un mēģināt. Un nu, es pat vairs neatceros, tas bija, man liekas, vasaras laiks. Jā, jāpiemin tas, kad situācija jau bija tik tālu nonākusi, kad bērns apmeklē arī psihiatru. Es jau biju pārgājusi, lai cik jūs pati pretojos, bet uz tādu preprātu kā Nofen, kas, ko parasti bērniem iesaka. Nu, neredzēju vairs citu risinājumu un tiešām cerēju uz koralu. Un tagad man zinās, sapratīs jebkura mamma, kas ir tikai mazo, teiksim, zīdaiņu laika periodu, katru nakti cēlusies, bet man tātad tie bija visi. 8 gadi, un nav šīs lēkmes, sākot puisim lietot koraļu produktus, nav vairs trauksme, ir dzīvesprieks, nav vairs, iedomājieties, ka jums bērns pasaka, es vairs negribu dzīvot, es esmu noguris, bet tas ir tikai bērns, un ir apakaļ mans dēls, Es atvairojos. Paldies. Paldies par šo iespēju. Paldies par šo koraļu klubu. Paldies. Paldies tev, Anda, par drosmi. Paldies, ka mēs satikāmies un lai top gaismu arī citās mājās.